Gavilējiet Dievam jūs visas zemes, dziediet viņa vārda godībai, veltījiet viņam jo diženu cildinājumu. Sakai Dievam, cik bijājami lieli ir tavi darbi, tavas varenības dēļ, tavā priekšā noliecas pat tavi ienaidnieki. Visa pasaule lai zemojas tavā priekšā un dzied Tev slavē tavu vārdu. Nāciet un raugiet Dieva darbus, kas ir tik liels, savā varā valdīdams pār cilvēku bērniem. Viņš pārvērta jūru par sausumu, sausam kājām varēja iet pāri upei. Tādēļ mēs lai priecājamies par viņu. Viņš ir tas, kas valda mūžīgi savā spēkā. Viņa acis nemitīgi vēro tautas. Nepaklausīgi necelsies nemūžam. Slavējiet jūs tautas mūsu Dievu un lieciet skaļi atskanēt viņa slavai, kas mūsu dvēselei devis dzīvību un mūsu kājām nav ļāvis slīdēt, jo tu mūs esi pārbaudījis, ak Dievs, un esi mūs dzidrinādams kausējis. Kā kausēs sudrabu, Tu esi ļāvis mums apīties tīklā, licis smagas nastas uz mūsu kamiešiem. Tu esi licis cilvēkiem celties pāri mūsu galvām. Mums bija jāiet ugunī un ūdenī, un tomēr Tu beidzot mūs esi izvedis labadībā. Es iešu tavā namā ar dedzināmiem upuriem. Es tev pildīšu savus solījumus, ka manas lūpas ir atdarījušās, ko mana mute ir runājusi grūtā brīdī. Es tev nesīšu treknus, dedzināmus upurus kopā ar raunu upuru smaržu. Es tev sagatavošu vēršus un āšus. Nāciet, klausieties visi, kas Dievu bīstaties. Es jums stāstīšu, ko viņš ir darījis manai dvēselē. Es viņu piesaucu ar savu muti, un viņa slava bija uz manas mēles. Ja es netaisnību turētu savā sirdī, tad tas kungs visu varenais mani nebūtu uzklausījis. Bet Dievs mani patiesi ir klausījis, ņēmis vērā manas lūgšanas. Lai slavēts Dievs, kas nav atsacījies paklausīt manu lūgšanu, nedz novērsis savu žēlastību no manis.